Thank you.
Señor, uniendo tus partes extensivas, unidas y basadas en ti, desde los ojos con que Jesús Cristo estaba de la mata, hasta que el cielo no desleta cada día ni más, Dios Jesús tuyo. Kā tādu, kas to neizmanto, jo šī
Jesus, nossa alma se acalma e o Pai deixa. Deus lá do alto glória. Visi kristieši, kuri ir arī aicināti.
laimės rytę. Bet laimą redaguotinti šį sūtyšą, šį misiją, šį vienuotybą, šį Jėzus klapautnas sūtynašimą ir nebėtiešiams vis tiems atvertės. Tam Jėzus, kada įvimą pasimą citetę pravežė Jonasą, veisti, ruoti, nuožėmoje grebus. Nuožėmoje grebus un atgrėžė tiesi. Jam Jonas tik esuotis užpilsa dominį ar prydina jo par Dievo sūtų. Jonas nāca mūtināt šīs pilsētas iedzīvotājus novērsties no ļauna, atgriezties pie Dieva, viņa taisnības un žēlsirdības vārdā, un ļautis viņu uzklausīt šo nomasu, kā mēs dzirdējām. Lūk, cik tas ir svarīgi, ka arī mēs būtu šie pravieši, šie Dieva vārda sludinātāji arī mūsu dienas. Bet, lai tas notiek, mums vajag atvērties Dieva žēlastībām, arī mēs iedzīvotu patiešu nožēlu, patiešu atgriešanos, un kad tas nebūtu viena brīža, viena notikuma pieredze, bet ka šī pieredze aizvien atkārtotos, atjaunotos, mums aizvien paceļot mūsu attiecības ar Dievu, padomājot par to, ko mēs varam darīt, lai patiešām šo evaņģēlija tīklu varētu izmest, lai cilvēki varētu pievērsties mīlestību, patiesai, skaistumu un arī atvērtos uz baznīcas piedāvātajiem arī sakramentiem un rituāliem. Un šajā ziņā šīs dienas jubilāre, par kuru svētās visas upuris tiek salīts, noras kara, patiešām ir aktīvi darbojusies ar projektiem mūsu katedrānas, var teikt, publiskā tēla piedāvāšana plašākai sabiedrībai ar dažādiem mākslas un kultūras pasākumiem. Pateicoties norai, arī mūsu katedrāna ir atvērusies daudziem cilvēkiem, kuri varbūt arī visai pazīst Jēzu, bet ir atvērta, var teikt, transcendenta kaut kā pārākā par vienkārši mums pašiem, lai šie cilvēki varētu saskarties ar sakaru. Tāpēc mēs ļoti esam pateicīgi šīs dienas jubilārei par to, ko viņa ir darījusi mūsu katedrālas labā un kumējas labā visu šo projektu īstenošanā, kad viņa ir arī uzticīga vienmēr šīs galvenās svētās mises dalībniece. Un katra no mums arī ir Dieva vārds dzīvi personīgi jāuzņem, lai mēs varētu to izpratīt citiem. Jo arī šodien, pateicoties liturģijai, publiskam dievkalpojumam Dieva vārds, kuru mēs šodien modinam Dieva vārda svētdienā, arī tagad mums atskan, laiks ir piepildījies. Jēzus saka, laiks ir piepildījies. Es esmu jūsu vidū, saka Jēzus. Nevis vājais un krēcīgais priesteris, bet pats Jēzus ir tas, kura dēļ mēs nākam, un viņa dēļ arī mēs, lai esam gatavi atvērties uz vienotību, kas izriet no Kristības.
vairāk vienotu kristiešus. Lai Dieva vārds netiktu sagrozīts, lai Dieva vārds netiktu pakļauts dažādām ideoloģiskām manipulācijām, bet lai Dieva vārds palīdzētu katram kristietim, katram, kas ir saņēmis kristības sakramentu, vai kurš domā par kristību, vai tiesas nostāvumā veidā uz kopību ar vienu un vienīgo baznīcu, Kristus baznīcu. Lai patiešām arī šie cilvēki varētu saklausīt, neizklopot to Dieva vēstu, varētu vēl redzēt šo kristiešu dedzīgo vienotību liecībā un kalpošanā. Cik tas ir svarīgi, ja viņi redzētu to, ka mēs kopīgi liecinām, ka mēs varam parādīt arī pašreiz satrauktajiem cilvēkiem, vai mēs teiktu satrauktajiem momentajiem pasaulē, pandēmijas dēļ, arī to perspektīvu, jāsaka, izējumu arī, kurus ies mūsu ticība, dzīvajam un personīgajam Dievam. Un tā kā pošu svētību arī vēstesīgi, mēs centīsimies katrā numurā publicēt rakstu sēriju par šo pandēmiju. Cerams, ka jūs arī lasīsiet šo vēstesīgi, visus tos rakstus, kas ir pabeidzēti, kuri arī īstenībā ir vienīgi, lai varētu mums palīdzēt labāk saprast to vienu un vienīgo vārdu, kādu Tevs ir teicis, un tas ir Jēzus Kristus. Lai varētu labāk saprast to vienu patieso, lai saka, dievišķo grāmatu, kas ir svētie rakstie, lai gan tie sarakstīti no cilvēkiem, bet kurus ir iedvesmojis svētais gars. Un kā rakstie izcilais teologs Rāmers, visas grāmatas normāli paredzētas tam, lai varētu mums palīdzēt saprast šos svētos rakstus. Daudz ir dažādu grāmatu, mēs zinām to, tās atklājam dažādas pieredzes, gan iedomātās, gan reālās. Bet tās arī mums palīdz savu pieredzi pieņemt šo kristiešu liecību, vai arī vēl pirms kristiešiem, arī vecās derības mautas liecību par Dieva darbību, ka Dievs darbojas neskatoties uz visādām pandēmijām un nebūšanām, kādas vien var būt. Tāpēc mēs esam tie, kas iepazīst personīgi Dievu vārdu. Un atsaucoties uz otro lasījumu, atceramies, kā Jēzus teica, debes un zeme zudīs, bet mani vārdi nezudīs. Jā, šīs pasaules iekārta, kā mēs dzirdam, pie pārējā, ir pārējuši. Šīs pasaules iekārta, mēs pie tās esam pieraduši, pandēmijas attiecinām daudz kopī, kā mēs esam pieraduši, bet tāpēc tas viss ir pārējuši. Bet Dieva vārds paliek. Dieva vārds ir jāplodina, Dieva vārdā ir jāiedzīnās. Dieva vārdā izpratnē nepietiek paviršas, vienpusīgas skaidrošanas. Ir jāiedzīnās šī vārdā, to pārdomājot un ar to lūdzoties. Tātad lūk šodien Dieva vārda svētība. Šodien lūdzēmies par vienotību kristiešu vidū. Šodien mēs pateicamies Marijai. Viņa jubilejā par to, ko viņa nesusi mūsu katedrālē. Šādā veidā arī mums ir lieli svētki. Lieli svētki. Un pateicība Dievam, ka mēs
Thank you.
Jesus Cristo, nosso povo.
Mums Dievs, kas esam iepriecinušā dēlumi, es iemantojis mūsu darīs par vienu jaunās derības tautu. Mēs te lūdzam tavā savai baznīca vienību un mieru, savu Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Ooh.
Estela Tescaú. Luza. Thank you.